Nu, vēlreiz labvakar visiem, arī tiem, kas skatīsies mūsu ierakstu. Un šodien es jūs esmu saicinājusi, jo piedāvāju jums apgūt ļoti daudz interesantas lietas, kas ir saistītas ar runām un vispār mūsu sakrālām zināšanām. Droši vien, kad jums būs jau varbūt kaut kas zināms, varbūt šodien tieši otrādi jums ļoti daudz, kas atklāsies jauns. Stādīšos priekšā, es esmu Inga Gromova, kā tagad moderni teikt, runalogs. Pēc idejas es vairāk sevi saistu ar alternatīvo medicīnu, un lūnām nu, es jau nodarbojos nu, pēc idejas ar visu šo saucamo garīgumu. Es nodarbojos jau 15 gadi, un runas man ir kaut kur nu, tā 10 gadi. 10 gadi stabili es ar runām strādāju, un pastāstīšu, varbūt, kā vispār viņš pie maniem atnāca. Un tāpēc pievienošu jums šādu jauku prezentāciju. Tātad, nu, sākšu un ar to, ka šīs runas mums vispār pašiem, nu, protams, tas būs mans subjektīvais viedoklis, runas mums pašiem ir ienākušas no baltu rases, tādas baltās rases jāsaka, un tāpēc arī es domāju, ka arī šīs te mūsu baltu zīmes, no, šiem, no šīs mūsu baltu rases ja, ir nākušas, un tāpēc arī šo rasu es dēvēju par balto rasu, jo tie ir bijuši ļoti gudri, zinoši, viedi cilvēki. Es tieši tā arī viņus nosaukšu, jo viņi, diemžēl, ir cilvēku tēlos un proti, mūsu cilvēki viņus vairāk ir nu, tādi dievišķojuši, jā, un saku, pa cik, ja kāds ir gudrāks, jā, tad, nu, tad lūk, un rāda visādus brīnumus, tad nu, viņu jau sāk uzskatīt par dievu, jā, un sevišķi tajos laikos, nu, bet es uzskatu, ka tā bija tāda, nu, gudra, pietiekoši gudra un vieda tauta, jā, un Odins bija, nu, tā mēs viņu pazīstam no skandināvu mitoloģijas, bija tas, kas cilvēcei tieši iedeva šīs runas, lai cilvēki palīdzētu sev pie dažādām dzīves grūtībām, sarežģījumiem, un arī pat teiksim, tai pašām dziedniecībai, jo es ļoti daudz runas pielietoju arī dziednieciski, un esmu redzējusi, kā tās strādā un darbojās. Un tāpēc, jā, tas būs viens no tiem, kas, nu, tā, viņu, pēc idejas viņu dēvē tādu, diezgan tādu kareivīgu cilvēku, un tāpēc arī visi tie skandināvi, pakļaujoties nu, viņu šim augstākai dievībai, nu, arī bija ļoti tādi lieli karotāji, un viņi ļoti ticēja, ka, ja viņi būs labi kareivi, tad viņi nokļūs Valhelmā, kur tā ir tā kā mūsu valodā paradīze, un tie, kas atkal būs ļauni un slikti, nu, tie atkal nokļūs tajā helā, jā.
Helheimā, tur, kur Elle, ja, tas pats nosaukums arī ļoti līdzīgs. Ne? Un mūsu jau laikā šīs runas tika atrastas jau pirms Jēzus jā, ēras. Tas jau notika jau, kā šos var teikt, jau pirmajos periodos, jo tie bija tie dievi, jeb tās tā augstākās rases, kā es saku, ja, kas audzināja cilvēkus un deva viņiem šīs zināšanas, deva caur rūnām mācīja viņiem rakstību, jo rūnas arī ar rūnām var arī rakstīt. Un šādi izglītoja cilvēkus. Un tāpēc runas nu, ir atrastas akmiņos iegravētas. Un, un kā mēs zinām, kad ir ļoti daudz pazīstams šīs runas, gan anglosakšu runas, gan, nu, protams, šīs te skandināvu runas. Un, un ja mēs paskatāmies vispār tā dziļāk, katrai tautai ir šīs zīmes, mums pašiem ir šīs baltu zīmes, slāviem jā, ir arī šīs slāvu rūnas, un, ir ģermāņu, jā, kad mēs vēl papētīsim arī to pašu Anne Nērbe, kas ienāca, jā, viņa arī ļoti cītīgi pētīja tieši viss šīs te savu veidu rūnas, ģermāņu, Islandu. Un, ja mēs tā paskatāmies arī tās braucam tālāk uz Āziju, ja, tur arī viņiem figurēja viss šīs te zīmes. Un tas tikai liecina to, kad ir bijis tas viens avots, no kuriens šīs zīmes tika smeltas, nu un tālāk šīs tautas klejojot, jā, tur sadalījās un, un jau izveidoja savu šo kultūru un, un tālāk jau pielietoja šīs zīmes un jau mācīja tālāk uz priekšu. Nu, attiecīgi, protams, kā mēs zinām, kad nāca visa tā inkvizīcija, kad sāka aizliegt visas šīs sakrālās zināšanas, cilvēku sāka dedzināt, tad šīs te zināšanas tika apslēptas. Apslēptas un, protams, ļoti daudz iznīcinātas. Un, ja mēs paskatāmies mūsu tautu, jā, latviešu tautu, jā, tad mēs ļoti, nu, nu, daudz, jāsaka tā, daudz mazāk zinām par savām zīmēm, kā skandināvi, ir saglabājuši šīs rūnas. Un jāsaka ar to, ka man pašai šīs rūnas nāca arī ļoti interesanti. Nu, pirmais jau gribu pateikt, ka tad, kad es sāku ar visām šīm lietām nodarboties, pie manas vīzijā atnāca mans garīgais skolotājs, un es pieļauju, ka arī viņš bija tieši no šīs rases, jo viņš bija ļoti milzīga, liela auguma, un arī blondīns tāds gaišiem matiem, vēl tagad man tā matu krāsa ļoti acīs, jo ļoti skaisti tie blondie mati bija. Un viņš tā kā notupās pie manis uz vienu ceļu, uzlika roku šeit, uz trešās acis, un, un tad viņš teica, tā man, mēs tev atvaram oranžo gaismu, tu gūsi bagātības. Un tad viņš piecēlās un gāja prom, un es tā kā tādu muļķi, viņam vēl no pakaļas kliedz, kuras jums izrakšu tās bagātības, ja. Un, protams, gāja tas laiks, un es to ļoti pētīju, un mēģināju saprast, kas ir šīs oranžās gaismas,
kāpēc man tika iedota šī oranžā gaisma. Un tad es sapratu, ka arī mūki, ja, ja mēs paskatāmies visu tās Dalai Lamas, un, viņu tērpi arī ir oranžā krāsā, jo oranžā tā, tā ir jau šī garīguma krāsa, un tas ir tas garīgums, un šīs zināšanas ir tās mūsu bagātības, un tad jau es biju tāds naivs, jāsaka, skuķēns, neko nesaprat, un pašai tagad tā kauns, kad es vēl tam savam garīgam skolotājiem tur vēl tām aizmuguras kliedzi, jā, ar lāpsti iešu rakti, jā, tu līdz. Nu, lūk, un tā man pavēra viss šīs zināšanas, un atvēr šo oranžo gaismu, un tā es vēl līdz šim visu laiku uzņemu un gūstu tiešām ļoti daudz zināšanas, jo visa mana dzīve paiet vienā mācībā un nepārtraukti es mācos. Taču maniem tuviniekiem tas ļoti nepatīk sevišķi reliģiskajiem cilvēkiem, un viņi to nevarēja atzīt un saprast, kā tas ir, ka mēs eju pa tādu ceļu, un viņi man teica, ka tas ir nepareizi, un lika man šaubīties, uz ko es lūdzu saviem augstākajiem spēkiem dot man tādu atbildi ar kaut kādu zīmi, vai es eju pareizi. Un lūk, es saņēmu šo zīmi rūnas veidā, kur jūs redzat uz bildes, tā, nu, varbūt tur jau tā gaišāk redz, jo nu, es viņu nofotografēju, jo tad, kad jau nu, varbūt nebija tik izteikti redzama kā sākumā, jo nu, sākumā neienāca prātā, ka vajadzētu uzreiz fotografēt un visiem rādīt. Nu, lūk, un šī zīme mana nāca Kenas runas veidā, un tie, kas varbūt tā zina un saprot šo Kenas runu, tad viņi apmēram arī nojauš, un starp citu cik smieklīgi, es tikko paņēmu savas kārtas, un pirmā kārta man stāv, Kenas. Tā arī ir zīme, kad augstākie spēki ir ar manīm šodien. Un lūk, jūs redzat šo Kenas, varbūt drusciņu pietuvināšu, lai jūs redzat mani vairāk ekrānā. Tā, jūs redzat, ir jaunietis, un viņš tur rokās. Divas lāpas. Jā, jūs laikam neredzat, kad šeit aizmugure ir tāda tā kā līdzīga universitātei, tā kā pils tāda. Un jā, tā gaisa un tā ļoti spīja. Nu, lūk, un tas ir tas iekšēji, tā ir tā mūsu iekšējā gaisma, tas ir tas mūsējais iekšējais apgaismojums, ko mēs sniedzam cilvēkiem, tā viena gaisma. Ja? Un tas ir šīs zināšanas, tas ir šis viedums, ko nes šī Kenas zīme. Un starp citu, ja mēs paskatāmies kā baltu zīmi šādi, ja, šo Kenazu, tad mēs redzam, ka tā ir šī arī dieva zīme. Ja. Un šeit ar to man pateica, ka Inga viss kārtībā ar tevi, tu ej pa šo savu garīgo ceļu, un ar teviem ir viss vienkārši labi, un neklausies savus tos radus, bet arī un ej, to, ko tu esi iesākusi, jā, un tā es arī turpinu to visu, un es saprotu, ka tas ir mans izvēlētais.
Tā. Vai jūs mani redat? Man te uzrakstīja, ka ir tā kā melns ekrāns viss caur. Es redzu Vita vismaz māju ar galvu. Un Gunda garī kaut ko, ja tu saka, ka ir ok, ja? Tā kā varbūt ir iespēja Zanda vēlreiz iziet laukā un vēlreiz ienākt iekšā. Varbūt pamēģina Zanda vēlreiz iziet ārā un vēlreiz ienākt iekšā. Tātad. Un mēs atkal atgriezīsimies pie mūsu prezentācijas. Nu, lūk. Un tā, lūk, es ieguvu. Tālūk es ieguvu šīs savas zināšanas savu runām, un arī tas bija man ļoti interesanti, jo pirmo reizi, tad, kad es dzirdēju vispār to vārdu 10 gadus atpakaļ, tas bija savu veidu channelings, kur es skatījos, ka zinātnieki caur channelingu bija sakontaktējuši ar pirmo cilvēku, nu, tā kā pagātni, bija sakontaktējuši ar pagātni, pašu pirmo cilvēku. Nu, kā jau zinātnieki, viņam uzdeva daudz visādus jautājumus, un viens tā viņa atklāja, ka tas ir paši pirmie cilvēki, un tur viņš arī stāstīja, ka dievi viņus māca. Un tad, nu, tie zinātnieki prasīja, nu, kas, ko tieši tur māca un tā. Un tad uz kontaktu iznāca šī augstākās rastas būtne, un viņa pat izteica tādus vārdus, kas man ļoti ieintriģēja. Viņa teica tā, ka tumsas spēki ir nolaupījuši trīs lapas no rūnu grāmatas. Un tad es sāku domāt, a, kas tās tādas rūnas ir? Un tajā laikā vispār nekur nevarēja noskaidrot. It kā bija tad datori, ja, mums, bet, nu, informācijas vispār tur nekādas. Un es atceros, ka es ļoti ilgi meklēju, kas ir zūnas. Un tad es caur vienu sieviņu dabūju šīs rūnas. Un arī tad es dabūju tikai tā, pašu rūnu tos nosaukumus, apzīmējumus un kaut kādu vienu teikumu, teiksim, ko tā katra rūna, nu, apmēram varētu darīt. Nu, un cik es viņas apskatīju, es viņas pierakstīju savā kladītē, un es īsti viņām nesapratu, ko un kā darīt, un tāpēc es viņus noliku dziļi failos prom, un līdz brīdim, ka man pazud garašu atslēgu, to stāstu es visiem stāstu, un tagad šo garašu atslēgu, kad gribēju to garažu uzlaust, es teicu, pagaidiet, man bija kaut kas, un es atceros, ka kaut kas bija ar tām runām saistīts, kaut kur, kad kaut, ja kaut ko pazūd, tad var atrast. Un es domāju, tā ir tāda viena laba lieta tagad izmēģināt, kā tas viss strādā. Un zinat, un es tagad paņēmu tās runas, un es vispār nezināju, kāds ir darbības princips. Es vispār nesapratu, kā tas viss darbojās, jo tur nebija man nekādas anotācijas klāt, kā viņas aktivizēt, kas ar viņām ir jādara. Un tad man ieslēdzās iekšējais, šis iekšējā oranģā gaisma, un es
iekšēji sapratu, ka man vajadzētu viņas tā kā uzzīmēt un tā kā vizualizēt. Un arī vēl pat šodien es viņas šīs runas varu enerģētiski uzzīmēt. Un es redzu visu šīs enerģijas, tad, kad es uzzīmēju, es redzu tās enerģijas, kur šīs runas atrodas. Un tā arī man izdevās, es to visu aktivizēju šādi. Un pagāja pusstunda, un es tieši tad ravēju dārzu un Un tur, kur man bija visu laiku jānes izbērt nezāles, pēkšņi radās šķērslis. Un man vajadzēja apiet kaut kur pilnīgi pa tādu vietu, kur es vispār nekad neesmu gājusi. Un es eju un skatos garašu atslēgu. Pusstundas laikā es viņu atradu. Un tās bija pirmās manas runas, kad es viņas tā ieslēdzu un aktivizēju. Un kā jūs domājat? Es, protams, nospriedu. Ai, sakritība! Un noliku atkal to mapīti tālu, atkal putekļos. Līdz brīdim, kad man uzradās šī te rūna, Kenas. Un tagad man uzradās šī Kenas rūna, tad es sapratu, ka, nē, man ir šīs rūnas vienkārši jāņem laukā. Un jāapgūsta. Un tā, lūk, es sāku ļoti cītīgi mācīties, pielietot šīs runas savā dzīvē. Un redzēju, kā viņas strādā, kā viņas darbojas. Izgāju ļoti daudz kam cauri. Un tāpēc tiešām, tad, kad es esmu izņēmusi to caur savu prīzmu, Es zinu, ka es droši varu dot jums tālāk un mācīt, jo pati es esmu to apguvusi. Un tāpēc būtu atkal tāds grēks nepieminēt valknutu, kas arī ir tāds, tāda savu veida zīme, kas ir ļoti... tuvam man, arī mans amulets sastāv no šī valknuta, jā, bieži vien viņu apzīmē ar runām, es nezinu, jūs redzat, jā, apkārt, un šis valknuts, viņš ir īpašs, Un to mēs šodien ar jums noskaidrosim arī, kāpēc viņš ir tik īpašs. Jo tā ir runu matrica. Par valknutu klīst, kāds tikai runas tur neklīst, kad viņš ir pats vispār nosaukums tulkojumā ir mirušā kareivja mezgls. Ja, tas valur nozīmē sanskritā mirušais kareivis, un knuts, jā, ir knuts, tas nozīmē mēzgls. Tad, protams, viņu bieži arī attēlo tā drusciņu pabīdīšu uz priekšu. Šeit, ja jūs redzat pie zirga kājām, šeit ir šis valknuts. Un bieži, jā, attēlo, tur, kur ir kareivji, jā, kaut viņam ir piedēvēta, nu, tā kā amuletam, kad viņš, nu, tā kā cilvēkam dod šo aizsardzību, pavar šīs zināšanas, un vispār kā, nu, kā tāda zīme, nu, spēcīga, viņu simbolizē, ar lūk, jūs redzat, viņu simbolizē ar trīsvienību, jo tie ir trīs stūri. Tas
tā ir, viņš atspoguļo kā cilvēka ķermeni, garu un dvēseli vienā šajā mezglā. Viņš atspoguļo nu, šo, nu, es jau gan negribētu šeit šo reliģiju pieminēt, jo nu, šeit ir drusciņ savādākā šī visa tā tas viedums un tā domāšana šai zīmē, jo nā, šeit varētu viņu ar, vēl saistīt ar tagadni, nākotni un pagātni, bet, protams, šī zīme, beigās es jums parādīšu, kāda cik spēcīga ir viņas nozīme, bet pašlaik jūs redzat, centrā es iekrāsoju arī ar sarkanu, un šeit es iznesu laukā, šis ir triksels, ja jūs pazīstat, ja nē, tad varat internetā iemest, apskatīties, ko nozīmē triksels, trikseljons. Tā ir ļoti sena zīme, kas manā dzīvē arī figurēja nepārtraukti sevišķi pēdējos laikus. Un arī par tagad es nedēļu atpakaļ atbraucu no Polijas, un šeit lūk ir viena bilde no katedrāles. Jā, tad lūk šajā te katedrālē jūs redzat, ir šis triksels. Jā, un šeit es gribu viņu arī pieminēt un atzīmēt, jo viņš ir, tad, kad es apguvu šīs zināšanas par plazmu, tad pēkšņi es ieraudzīju, kā darbojās, tā kādam ir ieslēgts mikrofons, lūdzu pārbaudiet un izslēdzat. Tad es ieraudzīju, kā darbojās šī zīme, jo jūs redzat šeit ir tā kā svastika, ja, un ieiet tā kā spirāles, un tas ir saistīts ar mūsu elektroniem, un es tieši mācījos no atomu fiziķa, kas šeit par plazmu, un tur viņš arī stāsti un rādīja, kā veidojās šī plazma, jeb šī pirmatnējā enerģija, un lūk, viņš rādīja elektroni, viņi iet uz visām pusēm, un tad, kad veidojās šī plāzma, tad veidojās šis ieloks, un šeit izveidojās matērija, antimatērija un tumšā matērija. Lūk, katrs šis ieloks apzīmē šo, un vidū, un tad kad viņš to visu zīmēja un atspoguļoja, es ieraudzīju šo mūsu zīmi seno, tā es gribēju teikt, mūsu seno zīmi, tāpēc arī viņa ir tik ļoti daudzās vēsturiskās vietās šī zīme arī redzama. Un, ja mēs vispār pievēršam uzmanību, tad mēs savā dzīvē šīs zīmes pēkšņi sākam redzēt visur. Un arī jūs, tad, kad sāksiet apgūt šīs rūnas, jūs pēkšņi pamanīsiet, ka šīs zīmes izrādās, jūs dzīvojat šajās te zīmēs, un pirms tam jūs nemaz viņus nebijāt redzējuši. Bet kāpēc tā tas notiek, to es jums pastāstīšu vēlāk.
Tātad, ja mēs tagad skatāmies, tad šis laukums ir mums jau savu veidu šī, es gribu teikt, tā šī sakrālā geometrija. Lūk, jūs redzat, tā ir matrica, viņu dēvē par Yggdrasila koka matricu, jo šie mīti un teikas stāsta to, ka ir bijis milzīgs koks, Yggdrasila koks, un šim kokam ir bijuši 9 zari, un uz katra zara ir bijusi savu šī pasauli. Un ja mēs tagad paskatāmies, tad mēs redzam, ka augšā šo pasauli sauc Asgarda, pa vidu šeit šī pasaule ir Midgarda, un pašā apakšā ir Hela. Un tālūk ir nodēvēts, kad Asgarda ir dievu pasaule, Midgarda mīt cilvēki, un Hela, kā jūs saprotat, tā ir mirušo valstība. Un tālūk bija pieņemts, kad zem koku saknēm, jā, zemē atradās šī Hela, koku virsotnē augšā atradās šī Asgarda, un pa vidu dzīvoja cilvēki. Un ziniet, kāds man bija liels pārsteigums, ka dienās es atradu ļoti svarīgu informāciju, un tieši par visiem, un tur bija arī rakstīts par visiem šiem kokiem. Jūs redzat, ka tā ir savu veidu tāda matrica, mēs pie viņas vēl atgriezīsimies drusciņ vēlāk, un uz katras šī savienojuma zara ir izveidojusies lūk sava rūna. Bet, ja mēs paskatāmies, tad šī bilde man visvairāk uzrunāja, tāpēc es viņu ieliku iekšā, jo šis koks ir visreālākais, kā varētu atspoguļot to visu, jo, kā es teicu, dienās es uzrakstu ļoti interesantus faktus. Tās tieši saistās ar visiem šiem kokiem. Paskatieties, kādi milzīgi koki agrāk mums ir bijuši. Jūs redzat, cik daudz cilvēki saiet, jā, uz koku. Šīs stumbra. Lūk, nu, tādas bildes mēs varam atrast arī internetā, jā, bet šie koki ir vēl maziņi salīdzinot ar tiem kokiem, kādus es vēl noskaidroju, kādi ir bijuši, jo mums ir bijuši koki priedes, tās bija līdz 20 metri augstas. Tad ir bijuši eikalipta koki, kas ir bijuši pie 200 metriem augstas. Un ir bijuši jau izmiruši šie koki. Tie ir bijuši līdz 2 kilometriem augsti koki šādi uz zemes. Tāpēc tā pirmā bilde man bija tiešām visatbilstošākā. Un droši vien jūs jau pazīstat, viens no šiem pazīstamākajiem kokiem, ja, ir Amerikas Savienotajās valstīs, ja, atrodas šis saucamais
Velna kalns. Un jūs redzat, ka, ja mēs salīdzinām viņu ar šo celmiņu, jā, tad viņi ir nu, identiski. Un arī šī struktūra, šo kalnu struktūra, šīs visas sešskaldnes, jā, kas ieta, kokiem, ja, te arī atspoguļojas. Un tie ir visi pārakmeņojušies šie koki, kur tika nozāģēti. Uzskatu, ka tad, kad ir bijuši šie plūdi, tad nu, šeit to zemi visu veic ar ritīgu pārkonstrukciju, visus, nu, es pieņemu, kad ir bijis kaut kāds arī izveidots nu, instruments, ar kuru viņi, acīm redzot, varēja tā tos kokus pārakmeņot. Un visi saucamie galda kalni, ir tādi nosaukumi kalniem, ja jūs varat arī pastīties internetā galda kalni atšķirt, un jūs redzēsiet, ka tie visi galda kalni ir bijuši milzīgi koki. Un šeit uzreiz es gribu pieminēt šo anenerbi, kāpēc, jo tieši caur viņu es noskaidroju ļoti interesantus faktus un informāciju, kas tika tagad ielikta, un starp citu arī jūs varat visi atrast šo informāciju datorā, internetā, jo ja jūs iemetat un paskatāties tā, tu līdās prezentējuši uz priekšu. Tātad, lūk, tas ir 1983. Gadā gatavota lieta ar nosaukumu Orions, kura šis ziņojums tika sagatavots tajā laikā Andropovā. Un nu, pētot un meklējot to visu informāciju, liekot kopā, es sapratu, ka šo ziņojumu var pat izprintēt, nu, izdabūt laukā, ielādēt sev. Un šeit, šajā te lietā, tur ir smalki stāstīts, kā ir iefiltrējies anenerbes nu, krievu špioni, čekisti, jā. Un tālāk viņi visu to informāciju lūko to ziņojumu veidā nodeva šim Andropovam, un tur bija ļoti smalki, kāpēc es viņu tieši šodien izlieku jums un rādu, jo tai tieši saistīts ar mūsu runām. Un, kā jūs zinat, anenerbe, tas ir pats nosaukums senču mantojums viņiem, ja, tas anenerbe. Un lūk, tajā tas ziņojumā ir izstāstīts, kā vispār ir zeme veidojusies. Un tāpēc šī anenerbe savā laikā viņa bija izveidota zinātnieku grupa, kas sāka pētīt visu šo vēsturi. Viņiem ļoti interesēja visu šīs augstākās rases zināšanas, un tāpēc arī nu, tālāk, tad, kad jau sākās hitleriskais karš, jā, vācu karš, otrais pasaules karš, kā mēs zinām, tad trešais reihs bija tas, kas nodarbojās ar šīm runām,
un viņiem bet bija pieņemts šīs runas, drīkstēja apgūt tikai augstā ranga, ja šie virsnieki, un viņiem bija speciāli kursi, kur viņi apgūva visas šīs runas. Un viņi iefiltrējās un izveidoja savu bāzi Antarktīdā. Un caur Antarktīdu pirms tam viņi bija aizbraukuši uz Tibetu. Un Tibetā no Dalai Lamas bija ieguvuši informāciju par šo balto rasu. Tāpēc es viņu devēju par balto rasu un sauc, ka tie ir tādi bijuši augsta civilizācija, kas atnesa visu šīs zināšanas cilvēkiem. Un tāpēc arī Anne Nērbe ļoti cītīgi to pētīja. Un mums jau nekur tālu arī nav jāmeklē un jāskatās. Mēs arī zinām, ka tieši viņi pēc tam visas šīs savas zīmes un rūnas sāka pielietot. Nu, piemēram, šeit jau jūs redzat bildē, jā, uz ķiveres. Kā viņi sauc Ziguls, jā, jeb Savilo rūna, kas dod šo uzvaru, kas ir tāda cīnītāja rūna, un pēc idejas tā ir saules rūna, viņa apzīmē šo sauli, šo gaismu, un varbūt arī tāpēc viņi, nu, nodoms, varbūt viņiem bija tāds gaišs un labs, un tāpēc tie Dalai Lamas varbūt uzticējās viņiem un iedeva visas šīs zināšanas un informāciju par šiem, par šo augstāko civilizāciju, augstāko rasu. Nu, un tad viņi, lūk, arī sāka to civilizāciju meklēt. Un kā mēs redzam, mums nav tālu jāskatās, jo šī civilizācija ir atstājusi visur savus nospiedumus. Un ja jūs tā paskatīsieties, tad jūs arī ieraudzīsiet, kad arī šeit parādās šie paši trīs stūri, ja? Un mēs viņas pazīstam kā piramīdas. Un šeit gribu pateikt, ka visa mūsu pasaule, tā skaitā cilvēks, ir veidots ar šo sakrālo ģeometriju, jeb caur zelta griezumu. Un ja mēs paskatāmies, kāda ir šīm piramīdām funkcija, un starp citu tajā ziņojumā Andropovu, ja, tad tur bija minēts, ka šīs piramīdas tā tika veidotas, lai mūsu zemeslode neizsistos no orbītas, jo ir tāda lieta, ka ik pēc 3600 gadiem mūsu zemē tuvojās, kā Anne Nērbe dēvēja, dzels planēta, un ar savu gravitāciju viņa izsit Zemi no orbītas. Un jāsaka tā, ka pa visu šo Zemes radīšanas laiku viņi pat ir mācējuši uzskaitīt, Zeme ir izsista 5 reizes no orbītas.
Un tāpēc lūk, tika izveidotas šīs piramīdas. Un, ziniet, es paņēmu šo piramīdas kompleksu un paņēmu datoru mātes plati, jo es jau pašā sākumā jau redzēju, ka visas šīs civilizācijas, šīs augstākās rases, kas ir veidojušas tās pašas katedrāles, visas tās sanās pilsētas un celtnes, es jau pašā sākumā redzēju, ka tās man atgādina mikroshēmu. Un šeit es biju vienkārši patīkami pārsteigti, jo es ieraudzīju, ka man bija taisnība, jo jūs redzat, lūk, ir piramīdas kompleks, jā, un šeit jau ir aprīkots, jā, viņš tur un apzīmēts, ko katra, jā, istaba te apzīmē, un šeit, piemēram, ir kolonnas, jā, un tieši tādas te pašas kolonnas, lūk, mēs varam atrast šeit, jā, un šeit ir šī barošanas sistēma, jā, un šeit arī tieši tās pats, jā, visā šajās piramīdu kompleksos iekšā. Un tāpēc es arī gribu pateikt, ka šīs zināšanas var redzēt vēl joprojām, viņas tiek nodotas vēl joprojām mums, tikai ir sistēma, kas no mums to visu slēpja. Un šī sistēma nebūt nav ieinteresēta, lai mēs visas šīs zināšanas tagad ņemtu tā un noskaidrotu, kas tad tas viss ir. Un tieši šajā ziņojumā Andropovam tur ir, es jums ieteiktu atrast, vienkārši Google iemetat 1983 Orions un uzrakstat KGB, un jums noteikti kaut kur atvērsies vaļā šīs mapes. Man visu laiku piedāvāja caur Yandex un Zipu, viņas ielādēt man nesanāca, jo pirmkārt līdz ar karu Yandex nav aktīvs, un Zip man arī nekādīgi manā datorā negribē, divu datoru nekādi nevarēja ielādēt, nevienā, ne otrā datorā nevērās vaļā. Un šo es dabūju caur vienu ārzemju lapu, jo tur arī ir ielikts šīs te lietas. Ir četras mapes ar 200 lapām. Ja? Lūk, un ļoti daudz vērtīgas informācijas, un ko daļu arī es padalīšos ar jums un pastāstīšu. Un lūk, un šeit jūs redzat, šī ir mūsu zeme, un šeit ir šīs zemes, šīs piramīdas. Un šo piramīdu uzdevums, lūk, ja mēs paskatāmies, kā šeit cirkulē šī enerģija, tātad, lūk, šī enerģija aiziet no kosmosa, ja? Būtībā nāk no kosmosa, un caur apakšu, piramīdas apakšu, viņa aiziet uz zemes dīlē. Un droši vien, kad tagad jums būs arī tāds pats šoks kā man, jo tas man bija tāds tiešām pārsteigums. Šeit es gribu vienkārši, lai jūs pievēršat uzmanību, lūk šeit tieši šai matricai, tieši šai sistēmai, šeit ir apzīmētas šīs piramīdas šādā te veidā, un te ir dokuments, ko
ko Dalai Lama ir iedevis, jāsaka, nu, Annenerbē. Kā jums liekas? Vat man ļoti interesē. Uzrakstat man čatiņā, kā jums liekas, kas tas ir? Nu, kādas ir jūsu sajūtas un idejas, kas šis ir? Un es, protams, padalīšos ar jums un izstāstīšu, kas tas ir, bet tagad vienkārši nu, uzrakstiet savas idejas, kā jums liekas, kas ir šis. Nu, jūs esat pietiekoši daudz, te tiešām neviens nevar neko. Neviens nezinu. Kādas ir idejas, kas tas varētu būt? Nu, vienkārši ierakstiet. Tā, labi, ļoti labi. Tātad pirmo es redzu matrici, jā? Ok, jā, interesanti. Matrica, kādas vēl ir idejas? Laiks. Labi. Jā, super. Nu, drustiņa aktīvākās, tad man arī. Tā. Dāvida zvaigzne un zeme. Nu, jau pavisam paliek interesanti. Nu, vēl kādas idejas? Kādas vēl ir idejas? Kas tas varētu būt? Tā, atgriezīšos pie viņam. Starp citu, tas ir oriģināls. Tad tie visi dokumenti ir, starp citu, visi dokumenti ir kopēti, nevis kopēti, bet fotografēti. Jā, un visi dokumenti ir ar oriģināliem parakstiem, ar cilvēku rakstītiem pat ar roku, ja, un ar, nu, tajos laikos ar mašīnīti. Nu, katrā ziņā tie dokumenti pēc tam, nu, tur tas cilvēks, kas to informāciju arī ir iedevis, viņš tā arī teica, zinat, man nav ko zaudēt, pēc tam es lasīju, ka viņš jau ir mīris, un tāpēc es arī sapratu, ka viņam nav ko zaudēt, jo viņš vienkārši grib, lai cilvēki uzzina, kas īstenībā notiek uz pasaules un kas vispār šeit ir, ja? Un kas mēs tādi esam. Un tāpēc viņš iedeva šo informāciju, un viņš visu tur, kā viņš teica, ka viņš nesot prisjagu nidaval, kā viņš saka, nu, tur viņš esot nu, tikai prisjagu, kad armijā gājas, bet nu, šiem visiem viņš neesot tur tiem valsts vīriem devis, un tāpēc viņš ar mierīgu sirdi to informāciju dod tālāk, un īstenībā ļoti labi, ka viņš tā izdarīja, jo nu, es pilnīgi tagad viņu saprotu, ka viņš ar mierīgu sirdi ir aizgājis, jā, jo nu, tas ir bijis smagums, tomēr tādu nastu nestu. Un šeit jūsu priekšā ir zeme. Jā, Gundegai bija taisnība, jā. Tātad šī ir zeme, un jums tūlītās būs ļoti liels brīnums, jo tūlītās parādīšu, kāda viņa izskatās. Un te jūs redzat pabām nosaukumu. Te gan trūkst saburtiņš Agarta. Bet mēs viņu pazīstam kā Asgartu. Un atceraties, ko es jums teicu, kas Asgartā dzīvoja. Asgartā dzīvoja tātad pēc mītiem augstākā nu, dievi, jeb kā es saku, augstākā rasa. Un lūk, viņa nekur nav pazudusi. Ļoti interesanti. Šeit ir moments, kā
viņi apraksta, kā vispār radās zeme. Nu, kā mēs zinām, arī Bībelē ir rakstīts, ka notika uz saules notika sprādziens. Un tālāk, lūk, Ane Nērbē, no viņu ziņojumiem, tas Andropovam tiek paziņots un stāstīts, ka tad, kad notika šis sprādziens, tad izveidojās šīs planētas, un atmosfērā viņas izklīda, un, protams, atmosfērā ir vēsāks, un ar miljoniem gadiem jāsāka apkārt veidoties šī garoza un sintizēties granīts. Un tālāk šis granīts brieda līdz sāka veidot, bet plus vēl notika tas, kad sāka parādīties šī gravitācija, un līdz ar to šī zeme sāka cirkulēt pretēji pulkstenim, griezties, un līdz ar to, notika šīs saules un zemes un planētu, viss šī, kā mēs saprotam, šīs gravitācijas, un attiecīgi šai griešanai izveidojās plaisas, un tālāk notika tas, kad šī karstā lava, jo, kā mēs saprotam, ja, tur ir liels karstums, šī karstā lava izplūdot laukā ar atmosfēru, karstums ar augstumu saskaroties, izveidoja visu cauri uz zemes ūdeņus. Visa zeme mums bija vienos ūdeņos. Nu, tālāk tās plaisas veidojās ar vien dziļākas, un šis ūdens ietecēja šajās plaisās, izveidojot šīs sauszemes. Un tad vienā mirklī notika tāds moments, kā no šīs, teiksim, griešanās atrāvās viens liels gabals, zemes gabals, kas griezās pretēji iekšēji zemes iekšpusē un izveidoja dobu vidu. Un izveidojot šo dobo vidu, lūk, kā mēs zinām, iekšā ir šis kodols, un šis kodols, lūk, arī saglabājās saules veidā, un tālāk ieplūda atmosfēra, un ieplūstot šajā atmosfērai, tagad mūsu zeme ir šāda, kad iekšējā slānī ir jūras un upes, un tieši tas pats viss, kas ārējā slānī. Un pēc idejas, mūsu zeme ir ļoti līdzīga, teiksim, valriekstam, kur iekšā ir čaula, kur virspusē dzīvojam mēs, un zemes iekšienē, kā jūs tagad paši saprotat, dzīvo šīs augstākās rases, jeb turlūk arī atrodas saucamā Asgarda, un tālūk arī viņu ir notēvējuši Ane Nērbe, ja? Tā viņi arī sauc par Asgardu. Lūk, mūsu rūnu visa šī teika nāk jau laukā, un tagad mēs arī saprotam, ja, kas ir šie augstākās rases, kas nesa mūsu šīs zināšanas, un ja jums interesē, jūs noteikti varat šos dokumentus palasīt. Bet mēs atgriežamies pie zelta griezuma. Kāpēc? Tāpēc, ka tas ir vistiešāk saistīts ar rūnām, jo, kā es teicu, visa mums uz zemes, es jums pat rādīju piramīdes, pat cilvēki, ja, viss ir caur zelta griezumu veidots. Un tā ir viena no šīm smalkajām, arī, nu, jāsaka tā, smalkajiem instrumentiem, kas mums ir atstāts,
un kur tagad ļoti akūti vismaz cilvēki sāk pētīt. Un tāpēc šeit es gribu citēt pat arī no Bībeles. Jūs paskatāties, kā zelta griezums sākas. Ja? Tātad trīsi, pieci, nu, tad aiziet uz astoņi, ja, 5 plus 8, 13, 8 plus 13, 21, 21 plus 13, 34. Un te es gribu uzreiz citēt šo Bībeli, jo Bībelē arī tā ir teikts, un pēdējais kļūs pirmais. Ja? Tieši tā kā šajā te zelta griezumā atspoguļojās. Un kāpēc mēs pieminam šo zelta griezumu, jo uz šī zelta griezuma bazējās visa mūsu, viss mūsu kosmos, viss mūsu visums, ja, jūs paskatāties pat vētras, ja, kas visi tie cikloni, tie arī pat veidojās no zelta griezuma. Un tieši tas te pats zelta griezums, ja, attiecās uz piena ceļu, tātad uz mūsu šo galaktisko sistēmu. Un šis zelta griezums ir visur sākot pat ar mūsu DNS. Arī mūsu DNS ir šis zelta griezums, un kāpēc es jums viņu rādu, mēs vēlreiz pie viņa atgriezīsimies, un kāds tur ir sakars ar rūnām, es jums pateikšu, šeit ir vistiešākais sakars ar rūnām, jo, ja jūs pievērsīsiet uzmanību šeit, kā te viss bazējās, tad jūs ievērosiet matricu, matricu, uz kuras zīmējās rūnas. Un šī matrica mums pat ir tika dota pat no Leonardo da Vinci. Jūs redzat, es esmu uzzīmējusi jau šo matricu, matricu, kā zīmējās rūnas, un visi matemātiķi ir izskaitļojuši šo matricu, redzat, taisna svītra un šķērseniska svītras. Es gribu, lai jūs tieši šeit pievēršat uzmanību. Taisna svītra un divas šķērseniskas svītras. Visur, kur es jums pirmīt visu rādīju, tās ir šī taisna svītra un šķērseniskas, paskatāties, sniegpārsliņa, taisna svītra un šķērseniskas svītras. Tieši tas te pats arī attiecās uz mūsu DNS, tas pats arī attiecas šeit lūku. Ja, taisnas svītras, šķērseniskas svītras, lūk, aiziet zelta griezumam. Tā ir zelta griezuma arī matrica. Un, ja mēs paskatāmies mūsu valkmutu, un tagad, lūk, šī kulminācija, mēs esam atnākuši pie mūsu valkmuta, tas ir šie trīs stūri, un šie trīs stūri ir, teiksim, lūk, daudz dimensiālā versijā, jo katram trīs stūram, ja mēs katru trīs stūru savelkam, jo no katra trīs stūra aiziet vēl līnijas, un sanāk deviņi, cipars 9, un atcerieties, bija tās 9 pasaules, un tāpēc arī šo valkmutu arī dēvē par Yggdrasila koka matricu,
Un lūk, šeit arī viņa izveidojās šī Yggdrasila koka matrica. Atceraties, es jums rādīju šīs, uz katra zara šīs rūnas izveidojušās. Un šeit, lūk, ja mēs izveidojam šķērsgriezumu, tad mēs izvelkam no viņa šo matricu laukā. Un šī matrica ir, nu viņa te drusiņi ir guļošā stāvoklī, bet viņa ir taisna svītra un šķērseniskas svītras. Lūk, šeit jūs ļoti labi redzat šo matricu, tātad taisna svītra ar šķērseniskām svītrām, un te mēs arī pat redzam, iekšā ir saucamais fullerens, kas ir oglekļa elektroptiskais veids, ja viņu devē par C60, lūk, visi šie atomi, ja mēs paskatāmies arī šeit, atoms, ja, izveido šo fullerenu, un viss tas bāzējās, visas tās te matrices, ko es jums iepriekš rādīju, visu šo te zelta griezumu variantu, tas viss bāzējās uz šīs matrices. Un šī matrica ir nekas cits kā mūsu enerģijas kristāliskais režģis, kas ir katrā pat elementārā sālī, droši vien esat taisījuši skolā arī par eksperimentus, kā sālī ir kristāliskais režģis. Bieži vien arī daudz raksti ir par kristālos iekšā, ja, kā kristāli aug, viņiem arī šis kristāliskais režģis. Šis kristāliskais režģis ir saistīts vistauri mūsu, šis enerģijas lauks apkārt mums, viņš sastāv no šī kristāliskā režģa. Jo, lūk, jūs redzat, šī bija ļoti superīga bilde, jūs redzat, kā šis kristāliskais režģis, ja šī enerģija iziet laukā, no cilvēka, un šeit atkal, ja mēs paskatāmies, ir šis zelta griezums, jeb, kā mēs sakam, zelta viduslīnija, jeb, kā vēl mēs varam devēt, harmonija. Lūk, jums ir priekšā šis enerģijas lauks, kā, un šis enerģijas lauks, lūk, ir šī matrica, uz kuras atspoguļojās rūnas. Un tā ir tā matrica, ko es jums teicu, ka es izņemu un ar šo gaismu zīmēju šīs rūnas, un kā viņas man, kad es viņas vēl redzu šī gaisma, saglabājas, un šī matrica, tāpēc mēs varam šīs rūnas zīmēt un ar šīm rūnām strādāt gan uz sevis, gan uz fotobildēm, jo uz bildēm atspaliek šis enerģijas matricas fantoms. Un tāpēc cilvēki, mēs esam saistīti caur šo enerģētisko tīklojumu ar visu šo visumu. Mēs esam saistīti ar šo enerģētisko tīklojumu ar jums visiem. Arī tagad mēs ar jums esam saistīti ar šo enerģētisko tīklojumu. Un tieši šāds enerģētiskais tīklojums, lūk, šeit es esmu izņēmusi, ir cilvēkam arī viņa enerģētiskais lauks apkārt, kas sastāv no tieši tāda paša enerģētiskā tīklojuma. Un tad, kad tādam enerģētiskam tīklojumam veidojās enerģētiskie bloki, un kas ir enerģētiskie bloki? Tās ir ļoti zemes
frekvences, enerģijas, kas ir tik blīvas un saspiestas, ka izveido tādu kā kamolu. Un šis enerģētiskais kamols, lūk, jūs redzat, kā pa šiem kanāliem, pa šo enerģētisko tīklojumu, ja pa šo matricu plūst enerģija. Lūk, bultiņas, viņas parāda enerģijas plūšanas virzienu. Tātad mūsu enerģija lūka plūsta, un ja mēs izveidojam enerģētisko bloku, tad tāds enerģētiskais bloks šeit, par piemēru, kaut kur nosprosto šo kanāliņu, un enerģija vairs nespēja cirkulēt, vai arī šis bloks, nevis bloks, bet mēs radām tik spēcīgu zemās enerģijas. Atceraties, es jums teicu tumšo matēriju, un šo tumšo matēriju mēs radām paši caur savām agresīvām enerģijām, kad šī tumšā matērija pārdedzina smalko šo kristālisko pavedienu, jeb enerģētisko kanālu. Un tad veidojās mums šādi te caurumi, kur cilvēks, viņam tā enerģija vienkārši izplūst laukā. Jeb veidojās šis enerģētiskais kamols, un šī enerģija, tā kā dambis, nevar tikt iekšā. Bet iedomājieties, ja jums ir strautiņš un jūs strautiņam priekšā pieliksiet milzīgu akmeni, tad notiks tā kā šajā te bildītē numur 3 enerģija pārplūdīs, uzkrāsties. Jo enerģija, viņa nespēja cirkulēt, jo mūsu sistēma tā ir izveidota, ka caur mūsu šiem smalkajiem ķermeņiem, caur visiem mentāliem, astrāliem, līdz ētriskajiem, ja mēs nonākam, caur ētriskiem aiziet uz mūsu smalkajiem meridiāniem, caur šiem te meridiāniem aiziet caur visiem bioenerģētiskiem punktiem uz mūsu iekšieni orgāniem. Un katrs eritrocīts, katra šūniņa ir tieši ar tādu pašu enerģijas lauku, jo tas, kas mums ir ārpusē, tas ir makrokosmos, un kas ir iekšpusē, tas ir mikrokosmos mūsos. Un tas mikrokosmos ir tieši tāds pats kā ārpusē. Ja mēs viņu palielinām, starp citu, mana pirmā grāmata bija metafizika. Un tur bija tieši stāstīts par mikro un makro kosmosu, kas mūsos iekšienēji notiek. Un tāpēc, ja mēs tagad paskatāmies uz savu šo molekulu, šo šūniņu, šo atomu, palielinot to visu, mēs redzam, ka tie ir protoni, neitroni, elektroni, kas visu laiku cirkulē. Un tās ir šīs zvaigznes. Tas ir šis kosmos, tā ir šī galaktika, tas ir šis piena ceļš. Tas viss mums tur ir iekšā. Tieši tas pats, kas ir ārā. Un katrs eritrocītiņš ir arī ar enerģijas apvalciņu. Un tad, kad tā enerģija ir nepietiekoša, tad tie eritrocītiņi salīt čupiņās un neapgādā mūsu svarīgos galvenos orgānus. Un tāpēc tad, kad mēs sākam strādāt ar rūnām, tad mēs šīs rūnas zīmējam uz šīs
enerģētiskās matricas. Lūk, un kas notiek? Rūnas ir kā ielāps. Rūnas ir kā tilts, kas savieno šo cauro enerģiju, kas savieno šos caurumus, kas savieno, kas izveido šo, lai enerģija cirkulētu, lai enerģija mainītu šo. Nu, un, protams, lūk, tās rūnas darbojās, lūk, jūs redzat, kā tāds ielāps enerģijas virziens uzreiz tiek mainīts. Un, ja pat piemēru, cilvēks visu laiku ir dzīvojis un nav un viņam liekas tā, nu, it kā es strādāju, un nauda man nāk, un it kā es viņu pelnu, bet tas ir tā kā caurā maisā, jo visu laiku ir kaut kādas šaizes, visu laiku ir kaut kādas problēmas, tad tur te rēķins jāsmaksā, tad tur par mašīnu, tad tur mašīnai tas noplīst, tad tur bērniem tur par to jā, un visu laiku tu liekas strādāt, un tev visu laiku tā kā caurā maisā, jo tā enerģija, viņa izplūst laukā, viņa neaiziet, it kā jūs naudu saņemat, viņa pēc tam iztek. Tiem, kam ir enerģētiskie bloki, enerģija vispār nevar aiziet līdz jums. Un tādi cilvēki visu laiku domā, kur var dabūt darbu, kur var dabūt normālu darbu, lai būtu normāli atmaksāts darbs. Jo tā ir ļoti smalka sistēma, kas ir izveidota mums visapkārt šo sistēmu. Mums, protams, ir atkal izveidojuši, kā es jums jau iepriekš teicu, un rādīju tās piramīdes, tad tieši tāpat tās ir visas tās katedrālas celtas, visas pilsētas, ja jūs paskatītos, visas tās pilsētas mums arī ir celtas tādā te pašā sistēmā, lai no mums savāktu enerģiju, jo mēs esam šeit kā baterijas, kā enerģētiskas baterijas, kas visu laiku uzlādē to sistēmu, kas mūs apspiež, to sistēmu, kas mūs aplaupa. Un tāpēc rūnas tika iedotas cilvēkiem, lai viņi kaut, vismaz kaut kā sev palīdzētu, lai viņi vairāk atgrieztos pie šīm garīgām lietām, jo cilvēks ir radīts, lai materializētu. Jo, ko mēs darām, mēs radām, un mūsu radīšana, kā notiek mūsu radīšana, viņa materializējas caur mūsu domām, mēs sūtam šo gaismu, un gaisma materializējas tieši tāpat, kā tas vārds, pats nosaukums, viņš sastāv no vārda māte un rada materializējas. Mat un rad. Ja? Tātad māte, kā rada savu pēcnācēju, tā mēs materializējam, mēs radam, mēs strādājam radoši, mēs no gaismas strādam matēri. Bet no mums to visu slēpi, no mums to visu nobloķē. Un tāpēc mums lūk ir rūnas, ar kurām mums strādā, un tas ir viens, otrs ar rūnām. Rūna ir valoda. Valoda, ar kuru mēs varam saprasties ar saviem garīgajiem skolotājiem, jo ir vēl smalkākas, garīgākas pasaules, un lūk, viņi ar mums var sarunāties tikai tajā valodā, kādu mēs saprotam. Un ja mēs saprotam šīs rūnas, tad lūk šodien jau man, jau iedeva, jau mani garīgi, jau skolotāji, atkal šo rūnu Kenas,
lai cik tas smieklīgi atkal nebūtu, ja, bet tikko atverot šīs kārtas, tā bija pirmā mana runa, tad viņi ar manīm sarunājas, un viņa man saka, Inga, tevīm viskārtībā, mēs esam ar tevīm, tu vari dot šīs zināšanas tālāk tautai. Un tā strādā visas šīs zīmes, visas mūsu baltu zīmes, lūk, paskatāties, aiziet tieši uz tās pašas matricas, tieši uz tā paša zelta mūsu vidusceļa, zelta griezuma, harmonijas. Tas ir šis mūsu dzīves kods, ko Odins savā laikā saņēma, tad, kad viņš ziedoja savu aci, lai iegūtu visu šīs zināšanas. Viņš sevi mīti stāsta ar šķēku, piekalapie šī oša, šī milzīgā oša, un 9 dienas viņš saņēma šo informāciju. Un uz šīs matricas mēs zīmēsim visas rūnas. Un uz šīs matricas mēs arī mācīsimies visas rūnas. Un rūnas atspoguļojas visur. Tāpēc šī sistēma, viņa ir interesēta no mums viņas slēpt. Ja jūs pievēršat uzmanību, šeit ir aļģis rūna, otrā pusē ir tādas bultiņas, tās ir teivas rūnas. Un šeit, lūk, šī baznīca bija šāda. Vienkārši uz restaurāciju tika paņemtas šis tās te apmalītes, jo, redat, te ir nobiris. Un tagad viņas noņēma nost šīs apmalītes, tad atklājās, ka tur apakšā ir šādas te rūnas. Baznīcā. Es jums rādīju katedrālē, ja, kad, nu, kad tagad nesen polīs to trikseli es izvilku laukā. Un paskatāties, kādi baznīcu torņi bija agrāk. Paskatāties, tas ir tagad viņi nomainīja šī sistēma, vienkārši nomainīja. Vienu pret otru uzliekot tagad šos te krustus, bet tā brā krustu vietā bija šādas te sistēmas, šādas enerģētiskas sistēmas. Un tāpēc es saku, tās visas sistēmas ir tik smalki izveidotas, lai no šīm mūsu baterijām izvilktu šo enerģija laukā. Kāpēc jūs domājat, baznīcā visur stāstā, ka jābaidās dieva bība un tā tālāk? Kaut gan, tad, kad nāca Jēzus, tad viņš teica, ka Dievs ir mīlestība. Bet, ja mēs paskatāmies, kas tā notika pirms viņa nākšanas, tā bija vienkārši tāda totāla cilvēku apzakšanas sistēmas visas izveidotas, un cilvēki to visu šo laiku dzīvo un neapjēdz un nesaprot, kas ir viņa viedums, kas ir viņa garīgums.
Viņi ir samainījuši visu pilnīgi otrādi. Viņi ir atņēmuši no mums šo viedumu un šo sapratni. Arī paskatieties, arī tāds, viņš atrodas Irminusu, tas ir dakšķveida kusts, un uz tā ir Jēzus, ja? Un šis krusts arī atgādina aizzīmi. Tāpēc šeit visu laiku tā informācija mums tiek mainīta, sākot jau ar kalendāriem, kad mums tiek nomainīti šie visi kalendāri. Un tikai tagad caur cilvēkiem, kas ir saglabājuši, kas mācējuši, nodot šo informāciju no viena mantot otram, no paudzes uz paudzi, tikai tagad mēs iegūstam kaut ko. Un šeit ir arī akmens krusts baznīcā. Tas ir Skotijā. Un šeit ir rūnas virsū. Tā ir arī ļoti sena, ja, celtne. Šī, piemēram, ir vaļu kaulu lādīte, atrasta Francijā, kas piedrēja mūkam. Mūkam. Un arī šeit mēs redzam rūnas. Un šeit ir valdnieka Salamona zīmoks, kas sastāv no laguz rūnām. Ja jūs esat dzirdējis, tad ir tāda teika, ka Salamons, tad, kad vienmēr uzvilk to savu gredzenu, viņš mācēja sarunāties ar dzīvniekiem. Un šeit šis gredzens, viņš, tas gredzens sastāv no šīm lagus rūnām, un pati šī rūna lagus, tā ir pirmkārt viņu dēvē par intuīcijas rūnu. Viņa attīsta intuīciju, un tā ir ūdens plūsmas rūna, un kas ir ūdens, tā ir straume, tā ir plūsma, tā ir kustība. Ļoti labi mēs zinām, un arī šīs zīmes, ko es jums iepriekš jau stāstīju par Anenerbi, tātad fašisti izmantoja savā simbolikā uz gredzeniem sevišķi. Nu, ļoti daudz viņi savās visās tajās armijas atribūtos izmantoja šīs zīmes. Šīs zīmes ir atrastas, lūk, pat vissenākajās bļodās, traukos, uz sienām, freskās, nu, akmeņos, visu. Un šis simbols, viņš, šī svastika, kas apzīmē šo zemes kustību ap sauli, visu māsošo dzīvo attīstību un izaugsmi. Šī svastika ir rūna. Šeit ir divas rūnas saliktas kopā. Un tad, kad jūs sāksiet mācīties šīs rūnas, tad jūs sapratīsiet, kas tās ir par rūnām.
Un jūs redzat, cik smalki šī Ane Nerve ir pētījusi, cik spēcīgi un dziļi viņi ir gājuši, līduši iekšā, kad pat arī cik svarīgi pat cilvēku pozā, kad viņiem bija jāstājās šajā te pozā, kad viņi tur to hai savu teica, ja? Tad paskatāties jau šajā pozā caur enerģētiskiem kanāliem izveidojas rūnas. Jūs redzat? Paskatāties. Jau izveidojas jau caur enerģētiskajiem kanāliem, caur visiem šiem bioenerģētiskajiem punktiem. Tātad jau tad, kad viņi šādi te jau veidoja šo roku, viņi jau sistēmē jau sūtīja to enerģiju. Tātad tur jūs padomājat, cik smalka tā visa sistēma, kad katra pat mūsu kustība, cik ir svarīga mūsu dzīvē. Šeit jūs redzat arī uz mirušo kapiem lika virsū rūnas, lai aizgājējam vieglāk, tā kā būtu taisaulē, lai viņš tiktu, kā es teicu, Valhelmā, jā, tātad šajā paradīzē, nevis Hellē. Tāpat tās viņi lika uz savām ķiverēm visas šīs rūnas, kas tās aizsardzību rūnas, kas aizsargāja viņus, kas deva spēku, kas deva enerģiju, viņiem iet uz priekšu un cīnīties. Jūs domājat, ka cīnījās, bet viņi tāpat tās zaudēja. Zaudēja viņi tikai tāpēc, ka viņiem vairs nebija interese tālāk cīnīties, jo viņi jau bija vieņēmuši. Ja jūs atvērsiet tos dokumentu mapītes un palasīsiet, jūs sapratīsiet, kāpēc viņiem vairs nebija interese cīnīties, jo viņiem viņi jau bija jau izcīnījuši daudz lielākus kosmosus. Lūk, ja jūs paskatāties, šī pati rūna melnā saule saucamā. Šī melnā sauliņa sastāv no 12 sovilo rūnā. Un 12, tad katram skaitlim ir sava tik ļoti spēcīga nozīme. Tas arī sakrals cipars. 1 plus 2 ir 3. Atkal mēs atgriežamies pie šīs 3 vienības. Tātad, lūk, visas šīs te zīmes, viņi jau tad zināja un saprata, cik liels spēks. Es domāju, ka viņi tā patās, ai, nu, uzlikšu es amuletu, ja, lai viņš man tur aizsargā, ja. Bet paši mēs tur nemaz tur baigi tam amuletam neticam. Bet, nu, tā visi tur dara, apmēram, tā ir moderni. Bet šeit nav runa par to modernu, šeit ir runa tieši par to, cik liels spēks tajā visā. Un tagad, lūk, jūs paskatāties, ja to darīja Ane Nerve, tad paskatāties, kas tagad notiek armijā. Jā, jūs nemaldieties, es pati biju šokā, kad es atradu šo te bildi, es domāju, obligāti visiem rādīšu šo te bildi, jo arī mūsu armijā, lūk, pielieto šos rūnu amuletus. Tātad, un tas nozīmē, ka viņi zina šo noslēpumu, jo tā ir sistēma. Tā ir sistēma, kas to visu zina. Un sistēma to visu liek un vada. Un sistēma sen jau zina, cik liels spēks ir runā. Lūk. Uz ķiverēm visas šīs aizsardzības zīmes. Pat vēl joprojām.
no armijas viss var teikt, nāk mums sadzīvē. Pa priekšu viss iziet caur armiju, un tad tikai atnāk mums pārējiem cilvēkiem. Ja? Tās pašas viss mikroviļņu krāsnes. Sākumā tas bija ierocis, bet tam no ieroča izveidoja mums, un tā notiek visu laiku. Jo armija, tā ir sistēma, kas to visu arī kontrolē un vada. Un sistēma jau vislabāk zina, kā tas viss strādā un kā tas viss darbojas. Un šeit, lūk, jūs redzat kulmināciju mūsu matricu. Un kur viņa atrodas mūsu medicīniskajā emblēmā? Tātad mūsu medicīniskā emblēma jau, tātad jūs redzat, šī sistēma jau tur ir savu nospiedumu atstājusi. Lūk, kā strādā šī sistēma, lai pievilktu cilvēkus, lai viņi tikai lietotu šos medikamentus, lai pirktu šīs zāles. Un lūk, mēs saskaramies ar visām mūsu šīm 24 Plutarku runām, kuras nu, ir iespējams jums apgūt manā kursā, kas notiks, jau sāks notikt nākošajā nedēļā. Katru trešdienu man būs kurs, kur mēs ar jums iesim, katru šo rūni. Mēs mācīsimies par katru rūnu. Jūs iziesiet ne tikai nu, teiksim, saistībā ar rūnu funkciju, bet mēs ņemsim arī formulas iekšā. Mēs ņemsim arī to pašu pareģošanu iekšā. Mēs ņemsim arī pat rūnu numeroloģiju. Mēs nu, ļoti padziļināti dziļi to visu apgūsim un ar katru zūnu mēs iesim un skatīsimies, kā viņu nu, teiksim, kombinēt, kā viņu mums būs, jums es nosūtīšu pat speciālu kalendāru, kur jūs varēsiet noskaidrot, kāda ir jūsu dzimšanas rūna. Jūs varēsiet noskaidrot nu, arī ļoti daudz visādas šīs rūnu skaidrojumus. Teiksim, kāds ir jūsu vēstījums pēc ciparu kombinācijas, jūsu dzimšana ciparu kombinācijas. Kāds ir, savu rūnām jūs noskaidrosiet, kāds ir jūsu ceļš ejams. Jums mēs noskaidrosim, kāda būs dienas rūna, nu, katras dienas rūna, un ko tā rūna tajā dienā, teiksim, kādu, ja tajā dienā valda šīs dienas rūna, ko mēs drīkstam darīt, kas mums ir vajadzīgs, kā mums labāk tajā dienā dzīvot, uzvesties un tā tālāk. Nu, un katrā ziņā par rūnām mēs mācīsimies ļoti daudz un dažādas interesantas lietas, bet tagad es jūs aicinu visus pārbaudīt, kā rūnas uz jums iedarbojas un kā viņas strādā. Un tulītās mēs tā veiksim tādu nelielu procesu, kur mēs aktivizēsim šo rūnu Urus. Jūs redzat, Urus rūna, tā, kas ir vidū ievilkta, kā mēs viņu darīsim. Šī Urus rūna pati pēc idejas, viņa apzīmē, teiksim, tajā tulkojumā sanskrit būtu vērša spēks. Viņa iedod tādu ļoti lielu tādu enerģiju, tādu ļoti lielu spēku, un es tieši domāju, kā mēs viņu zīmēsim, jo nevienmēr visiem ir šīs sarkanās
teiksim, pildspalvas vai flomasteru vai marķieri. Un tad viens no alternatīvajiem veidiem, ko es pati bieži vien pielietoju, jo nekad nav par rokai, teiksim, tas sarkanais, jā, tad es ar sieklām to zīmēju. Vienkārši jūs saslapināsiet pirkstu un šeit pulsa vietā, šajā te rajonā, uzīmēsiet ar sieklām šo rūnu. Un zīmējiet tā, ka viens, jūs redzat, viens pociņš aiziet uz augšu, ja viņš ir garāks, nākošais iet tā kā nedaudz uz leju, un otra kājiņa ir maziņāka. Pa vidu ir tas tiltiņš tā kā savienots. Un tagad jūs šādi te ar siekalām uzzīmēsiet šo te rūnu, un tālāk mēs viņu aktivizēsim, un jums būs iespēja pārbaudīt, paskatīties, kā šī rūna uz jums darbojas. Ja? Kā jūs sajūtat šīs te rūnas. Tā kā ņemat tagad ar siekalām uzzīmējam vienu svītriņu, to tiltiņu un otru maziņāku. Un tagad vienkārši sēžot un klausoties visu, ko es jums teikšu, turat vienkārši šo rociņu sev šādi te priekšā. Un tagad mierīgi, pirmais, ko mēs darīsim, sazemēsimies. Ieelposim vienkārši pirmo elpu un pie izelpas uzpūtīsim ar gaisa stihiju virsū šai rūnai. Šādi mēs atbrīvojam galvenos enerģijas kanālus. Un tagad atbrīvojam elpošanu un vienkārši sakoncentrējamies uz astes kauliņa rajonu. Un tagad vienkārši caur šo astes kauliņu visu savu, ko mēs nu, tur jūtam, vai kāda mums ir tur sajūta, vai tur ir kņudinoša, vai kaut kādu siltumu, vai ko. Bet visa tā uzmanība mums atrodas tur. Un tagad velkam gaisu, ievelkam gaisu iekšā, tā it kā caur to vietu. Aizturam elpu un sajūtam, ka caur to vietu mums pieplūst zemes enerģija. Un tagad visu izelpojam uz atkal šo roku rūnu virsu. Par gaisa stihiju mēs visu uzpūšam rūnai. Atbrīvojam elpošanu, bet tagad sakoncentrējamies galvas vidusdaļā. Un tagad mēģinam caur to galvas vidusdaļu saprast, kas mums tur ir tagad, kādas sajūtas, kaut kādas kņudinošas tur ir, vai tur ir siltuma vai vēsuma. Un tagad velkam gaisu caur turieni, ieelpa, aizturam elpu, un sajūtam, kā mums caur galvas vidusdaļu pieplūst kosmiskā enerģija. Un mēs uzpūšam virsū tai vietiņai, kur mēs uzzīmējām šo rūnu. Un tagad vienkārši aizverot acis, mēģinam sajust to vietu, kur mums tā rūna. Jūs varat vēl acīs vizualizēt. Un atrasties savā sirds centrā. Un tā kā jūs to rūnu izlaidīsiet caur savu sirds centru, un šādi te saprast, kas notiek sirds centrā, un vizualizēt tieši šo rūnu tajā brīdī. Un sajust, kas notiek ar jūsu roku, ko jūs jūtat, kas jums ir uz rokas, kādas ir sajūtas, ko jūs jūtat uz rokas. Un tagad vienkārši klusi savās domās atkārtot katram manam teikumam. Es lūdzu savus augstākos spēkus, visu, kuru spēks no gaismas un mīlestības. Nākt man palīgā. Un aktivizēt šo uruz rūnu. Un tagad vienkārši ieklausaties
savā sajūtās, ko jūs jūtat, uz, kas notiek ar jūsu roku, kādas ir sajūtas, kādas ir jūsu sajūtas. Tagad jūs varat iziet arī laukā, tie, kas ir jau kaut ko sajutuši, jūs varat tā pagaidām atstāt to rūnu, pēc tam es izstāstīšu, kā mēs viņu neutralizēsim. Bet tagad jūs varat mierīgi man uzrakstīt, kādas ir jūsu sajūtas. Tas ir viens un otrs, ko jūs jūtat tajā vietā, kas jums ir uz rokas. Un attiecīgi es pēc jūsu visiem aprakstiem pastāstīšu, kā uz katru jūs darbojās runas. Kādas ir sajūtas, ko jūs jūtat? Ja jūs neko nejūtat, tā arī raksta. Neko es nejūtu. Ja jūs jūtat kaut kādas sajūtas šeit uz rokas, vai tas ir siltums, vai tas ir kaut kādas dedzinošas, vai tās ir niezošas, vai tās ir kņudinošas, vibrējošas sajūtas, to visu man vienkārši tur uzraksta. Bet tieši visas tās sajūtas, kas notiek ar jūsu tajā rajonā, kas ir uz rokas. Ar dažiem vārdiem vienkārši apraksta. Tad, piemēram, cilvēki tagad jau man raksta, ja, kad vienam tur ir smaga sajūta, otram ir atkal viegla tirpoņa, viens jūt vēsumu, citam pilnīgi visa roka notirpusi, cita raksta neko nejūtu, citam tā ir tāda spiediena sajūta uz rokas. Jo ir lieta tāda, ka šīs rūnas, viņas darbojās katram. Bet tālāk ir atkarīgs, cik lieli mums ir enerģētiskie bloki. Un pēc tiem blokiem jau pirmais jau mēs varam jau spriest, kas mums tālāk ir darāms. Citam pilnīgi aizgāja tāda kā sāpa līdz plecam. Jūtu vēsumu, bet uz plaukstu aiziet knudinoši sajūtu, vairāk tā kā uz plaukstu aiziet. Viegla vibrācija pa pirkstiem un no sirds centra iet drebuļi. Rūnas vietā tā pieaug tā kā spiediens. Nu, redat, cik jūs esat dažādi, kādas ir jūsu dažādas sajūtas. Citam ir vēsuma sajūta, a cits sajūta vieglu tirpiņu. Sajūtu to rūnu ar vieglu, vieglumu un vēsumu un cauri zemes enerģiju un augstāko enerģiju, iegājo enerģijas virpulī. Jūs redzat, jau, nu šeit jau var redzēt, ka jau ļoti jau spēcīgi jau darbojas jau rūnas. Mundra. Roka pulsē un pulsācija izplatās tālu. Tātad, nu lūk, jūs redzat, cik mēs esam dažādi, cik ir dažādas mūsu sajūtas, un tas ir viss atkarīgs no mums, no mūsu dzīves uztveres, no mūsu šiem enerģijas blokiem, ko es jums teicu, kas mūsos iekšā ir. Un te būs tā, ka ja cilvēks nejūt vispār neko, bija mums tādi, ja, kad, nu, izdarot ar maniem, ko gribat, bet es neko nejūtu, ja. Tad šeit es gribu pateikt, ka te pirmais jau jāsāk tīrīšanos procesu, jo
tie jau, jau ir tie enerģētiskie bloki, kas ir jāvelk laukā, kas ir jāatņem. Un rūnas tās ir fantastiska lieta, un sevišķi tagad, kad sākās saulgrieži, un starp citu, mūsu pirmā nodarbība, kas būs, pirmā nodarbība būs tā, kad mēs sāksim sevis tīrīšanu. Tīrīšanu no visiem šiem enerģētiskiem blokiem. Jo tad, kad cilvēks jūt, kad viņam dzīvē viss tā kā liekas plīst, kad visur, kur viņš iet, visur kaut kas neiet. Ja? Kaut vai elementāri aiziet uz veikalu, nopērk jau kaut ko sapuvušu, vai iegrābjās brāķi, tur brauc, nu, grib mašīnu nolikt, mūžīgi priekšā viss, jā, nekur mašīnu nevar novietot. Bet, nu, ja jūs redzat, kad jums visu laiku sevišķi tur kaut kādas aparatūras plīst, tad zinat, ka jums ir ar steigu jāsāk tīrīšanas procesu. Kad jums jau ir kaut kādi šie enerģētiskie bloki, kas jau, saprotat, viss ir atkarīgs no mūsu enerģijas. Ja mums ir tīra, gaiša, vibrējuša enerģija, mēs pievelkam attiecīgi tādas situācijas. Mēs pievelkam attiecīgus cilvēkus. Ja jūs dzīvē tur nāk tādi nevisai pozitīvi tie cilvēki arī, tas jau arī ir tāds nu, liecinājums, ka kaut kas ar jūsu enerģētiku nav kārtībā. Un tāpēc, lūk, tie cilvēki, kuri izjūta kaut kādu vēsumu, tiem jau, viņi jau sāk just, bet arī tur, teiksim, nav šī enerģija pietiekoši, viņa arī nestrādā pietiekoši, tātad, šeit arī jau parādās kaut kādi šie bloki. Tie cilvēki, kuri sajūta kaut kādus tādus tirpoņas, vibrējošas sajūtas, karstumu, tas ir liecība, ka jūsu enerģija, jūs ļoti sajūtat enerģijas, un tas arī nozīmē, ka arī rūnas ar jums daudz ātrāk sadarbosies. Jo, teiksim, tas, kas nejūta neko, tam šīs rūnas daudz lēnāk darbosies. Bet tāpēc šeit es arī no saku, ka tas ir pirmais uzreiz rādītājs, kad ir jāsāk tīrīt. Un tad, kad cilvēks iztīrās un pārbauda, kā tas viss strādā un darbojas, tad viņš saprot to starpību, tad viņš to jūt. Jo tur, kur enerģija, visa, tā ir tā kā burbuļojoša upe enerģija. Un tāpēc jūs viņu sajūtat, ka citam aiziet pilnīgi līdz sirdī, ja, viņš tur jau sajūt. Citam pilnīgi liekas, ka tā kā spiež kāds roku, kā smagums virsū, jā, ja, uzguļās uz rokas. Citam pilnīgi tā roka deg ugunīs. Tas visas ir jūsu šīs enerģētiskās sajūtas, un tas attiecīgi ir rādītājs, cik ātri iedarbosies uz jums visas šīs rūnas. Un ja tas, kas jūt šo vairāk tādu svēsumu sajūtas, ja, tādu vieglumu, ja, tad jūs saprotat, ka jums nu, mazāk, ja, tātad, ja ir kaut kādi bloki, tad jums ir arī nu, šī tīrīšana, bet nu, kaut gan mēs, teiksim, nodarbībās, jo es uzskatu, ka uz saugriežiem bet vienmēr ir jātais tīrīšana, visiem jātais. Tāpēc arī mūsu senči vienmēr ir to saglabājuši. Un iedomājieties, cik mums tagad, nu, labi tagad arī iekrīta. Es pat nebiju plānojusi to visu tā, bet mums tieši iekrīta saugriežu periods, kad mēs tieši varam sākt enerģētisko mājas tīrīšanu, sevis tīrīšanu, visas šīs te mūsu
mašīnu, dzīvnieku, bērnu, visu šo te tīrīšanu. Liksim aizsardzības virsū ar rūnām, taisīsim, veidosim aizsardzības amuletus ģimenei, aizsardzību mašīnai, aizsardzību pret visām plīšanām, pret nelaimes gadījumiem un visu pārējo. Tāpat tās arī mēs veidosim, taisīsim arī pašas rūniņas, tāpēc būs jums, es to visu informāciju sūtīšu jums, kas jums būs nepieciešams uz nodarbību līdzi, un attiecīgi ar to mēs strādāsim. Nu, katrā ziņā darba mums būs ļoti daudz, un visu kaut ko mēs ar šīm te rūnām darīsim. Un šis rūnu kurs mums... Tās drusciņ plānojās, tātad kaut kur sanāca, laikam, 5 mēnešus līdz maijam. Tātad, skatāmies tālāk. Lūk, mums priekšā, kā jau es teicu, gaida saugrieži un saugriežu periodā ir noteikti jātaisa arī mājas enerģetisko tīrīšanu, bet šeit es jums iedodu arī, kad jūs arī turpmāk, teiksim, ar šo rūnisko sastāvu, jūs, ja uzzīmējot, iegrabjot uz šīs te svetītes, jums nav jāuzzīmē, bet vienkārši paņemam tādu, tā kā nagliņu vai kaut kādu asu galu nazīti, iegrebt šo rūnu, un ļoti labi parasti es tā daru, kad paņemu matu fēru, jo viņš redz, ka tā rūna, ka tu svecītes grebi, tad tā svecīte paliek tāda ar tādiem saviem tādiem asumiņiem un tiem krikumiņiem iekšā. Bet kad ar to fēnu tu tā nopūta, tad viņš tā smuki tā iekūst iekšā un ļoti skaisti izskatās šī te pati arī rūna. Bet šeit šo rūnu jūs aktivizēsiet ar šo uguns liesmiņu. Un noteikti, tad, kad mēs kaut ko aktivizējam, mēs noteikti liekam iekšā programmu, ko mēs ar to gribam panākt. Un tāpēc šis rūniskais sastāvs, viņš attīrīs jūsu telpu no visa veida negatīvām enerģijām un piepildīs ar mieru, prieku un mīlestību. Un tāpēc jums vienkārši jāiztaka, tad, kad jūs to rūniju iegrebsiet, jums tieši tā patās, kā mēs šodien aktivizējām šo rūnu, es tam izstāstīšu, kā jūs viņu nomazgāsiet. Tā arī jūs aktivizēsiet šo rūnisko sastāvu svetes. Un, ar šo, un šeit jūs vēl pieliksiet uguns liesmu, tātad uguns stihiju klāt, un ar uguns stihiju tas viss atkal sāks strādāt un darboties. Un tie, kas atkal piedalīsies manās nodarbībās, jūs noskaidrosiet, kas tad ir visi šie elementi. Kas ir visi šīs, kāpēc mums tik ļoti strādā un darbojās tieši šie 5, teiksim, elementi, šie, kā es viņus dēvēju, elementāļi, tie gari, tie ir dabas gari, tas ir uguns, salamandras, ūdens undīnes, zemes gari, jā, un silfīdi ir gaisa gari, jā, kā viņi vat, visi šeit, kā viņi ietekmē mūsu un mums visu apkārt šie dabas gari. Un tāpēc jūs noskaidrosiet, kā tas strādā arī uz aktivizēšanu. Tātad šo runisko sastāvu es jums nosūtīšu visiem e-pastā kopā ar
šo video nodarbību, kur jūs varēsiet vēlreiz apskatīties, ja gribēsiet. Un šī video nodarbībā būs redzama caur YouTube saiti. Jums es nosūtīšu caur YouTube saiti. Tātad šos veici jūs varat izmantot arī, teiksim, apakšā varat uzīmēt, ja jūs negribat virsmu, piemēram, lai kāds redz. Jūs viņu varat arī darbā, teiksim, ja jums darbā tur ir daudz visādas tādas, zin kā, tur, kur ir trīs cilvēki, tur jau ir kaut kādi kašķi, kaut kādas jau nesaskaņas un tā tālāk. Tāpēc jūs vienmēr varat aizmest to svecīti, aizdedināt no šo uguns liesmu, jūs varat attīrīt šo telpu no visām tām intrigām, negatīvām enerģijām, no visa. Un viens cilvēks par to nesapratīs, ja, kad jūs izdarat tādu labu darbu. Vienkārši, lai jums kolektīvā valda harmonija, prieks un mīlestība vairāk nekā nesaskaņas un greizsirdības un skaudības. Lūk,